minutes that I but I'd done. Esam skatīties pīru, ko man atkās var esam redzēt. Kāda pīru? Kāda pīru? Es tu stop pīru. Kā tavu nedrīcēt ar kamerā? Tu tikai atrēji. Es tu nedrīcināt. Šitā tā pils, nezināk, mēs esam pilti. Mēs spurnojiesim. Jā. Mamma teica, ka mēs esam spurnojies. Jā. Brighton Museum and Art Gallery. Ana baznīca gadījumā. Džordža, ceturtā, tārā. Tā tur ir. Ne, ja fotos par atdūt. Okay.
Brighton Beach. Brighton Beach. Nepatīk tik liels vēstei. Kādreiz vēst. Nē, te ir kaut kāda atrakcija pilsēt. Nē, tas jāmēr jātums, bet ir tā zīves. Visu vēstāju. Brighton Beach. Ciao. Kaut kāds miniatūrais.